Jūs izvēlējāties Latte Makiato. Dzēriena pamatā ir ekspreso un saputots piens. Atšķirās ar mīkstu, maigu garšu. Ideāli dar kā kafija uz nakti. Sastāv no trim kārtām, kas nesajaucās viena ar otru. Apakšējā kārtā karsts piens, vidējā ekspreso. Augšējā kārtā lielas putas no saputota piena. Makiato itāliski plankums parādās uz putām pēc ekspreso ieliešanas tieši caur putām. Jums varētu iepatikties arī Latte Makiato Plus lapā 2.